26. 11. mēnesis, 2020. gads. Liepāja Čaka laukums, kādreiz Sudmalas te stāvēja. Tā ir 10. skola, tā ir mākslas skola, tā ir Liepājas doma, tā ir katedrāle, un tas tur tramvajs iet, redziet, tramvajs iet. Un mēs ejam uz Liepājas mākslas skolas izstāžu zāli. Es par nezināju, ka viņi ir. Garažu vietā uztaisīt ir. Tā kā kādreiz mums tur māksliniekiem, koktelniekiem stāvēja kokmateriāli, apmēram pusmetās telpas. Tā kā koktelniekiem vairāk materiāls nepērk, tad tās telpas izrādījās tukšas un aizvietoja arī izstādi. Diskrātiču. Ok.